Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Marka evaņģēlija 12. Nodaļā, kur sākot no 28. Panta tā mēs lasam. Kāds rakstu mācītājs pienācis, klausījās viņu strīdamies, dzirdēdams, cik Jēzus tiem labi atbild, tas viņam jautāja, kurš bauslis ir augstākais? Jēzus atbildēja, augstākais ir, klausies Izraēlu, kungs mūsu dievs ir vienīgais kungs, un mīli kungu savu dievu no visas sirds un no visas dvēseles un ar visu prātu un ar visu spēku. Otrs ir šis, mīli savu tuvāko, kā sevi pašu. Par šiem augstāka baušļa nav. Rakstu mācītājs viņam sacīja, pareizi skolotāji, tas ir tiesa, ko tu sacīji. Viņš ir vienīgais, un cita nav kā vien viņš. Un to mīlēt no visas sirds, un ar visu prātu, un ar visu spēku, un savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu, tas ir vairāk nekā visi sadedzināmie un citi upuri. Un Jēzus, redzēdams, ka tas gudri bija atbildējis, viņam sacīja, tu neesi tālu no Dieva valstības. Āmen. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Ļauj katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies šajā dienā sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Arī šogad mātes diena iekrīt tādā zīmīgā baznīcas gada posmā, laikā starp lieldienām un vasaras svētkiem. Un interesanti, ka pēc pašas Bībeles norādēm vasaras svētki ir svināmi 50. Dienā pēc Paschas, proti sabatu sabatā, pēc 7x7 plus vēl vienas dienas kopš Paschas svētkiem. Un tā mums tiek skaidri norādīts, ka runa faktiski ir par kaut ko vienu, kā Pascha vai tātad lieldienas, un vasaras svētki ir nesaraujami saistīti kā daļa no kāda lielāka veseluma, un šajā lielajā veselumā kaut kur vidū mēs šobrīd atrodamies. Un es jums atgādināšu, ka Pascha, vai tātad lieldienas, bija brīvības svētki. Tajos tika pieminēta atbrīvošana no Ēģiptes verdzības. Paschā jērs tika ēsts steigā pēdējā naktī pirms bēgšanas no faraona varas. Un līdz ar to lieldienas vēstī par Dievu, kurš vēlas cilvēku padarīt brīvu, atraisīt važas, kuras cilvēku sasaist, dot iespēju katram mums augt un veidoties. Savukārt vasaras svētki runā par divām tēmām. No vienas puses tie bija tīri agrikulturāli svētki, pirmās ražas laiks, un no tā arī latviskais nosaukums vasaras svētki. No tā tad mēs priecājamies par vasaras iestāšanos. Bet no otras puses tie ir svētki, kuros piemin arī pirmo ražu tādā pārnestā nozīmē, un proti baušļu došanu. Sīnai vai Horeba kalnā. 50 dienas pēc iziešanas no Ēģiptes tauta ir nonākusi pie Horeba kalna, kura virsotnē tad Mozus tiekas ar Dievu un saņem derības plāksnes ar paša Dieva akmenī ierakstītiem likumiem. Un tad mēs sākam saprast, kāpēc šie divi svētki ir cieši saistīti? Jo patiesa brīvība
droši vien nav ilgtermiņā iedomājama, bez arī skaidrām robežām un vēlēšanās kalpot citiem cilvēkiem. Brīvība, kura tā arī nepazīst nekādas robežas, ir vienīgi un tikai ilūzija. Jā, mēs varētu sacīt, Dievs atbrīvo cilvēku no verdzības un važām. Mēs katrs drīkstam sevi apzināties kā Dieva bērnus neatkarīgi no tā, ko mēs esam spējuši vai neesam spējuši līdz šim. Taču Dievs mums dod šo brīvību un šo iekšējo vērtību ne jau tāpēc, lai mēs līdzīgi nedomājošiem dzīvniekiem tagad brīvi pēdiņās vergotu visām savām iegribām, dzīvotu bez apdoma, viens otram nodarot pāri. Bet šī brīvība ir pirmais solis pretī briedumam. Un briedums nozīmē mācīšanos dzīvot kopā ar citiem. Nevis piespiedu kārtā, bet tieši derības vai vienošanās veidā. Jo tas, kas tur notiek pie Dieva kalna Horeba vai Sinai, faktiski ir pirmā tāda brīvu cilvēku vienošanās. Par to, kā tad mēs dzīvosim tālāk, kā mēs veidosim savas attiecības tad, kad esam apzinājušies savas iespējas un savu vērtību. Un lūk, man liekas tas tik zīmīgi, ka mātes diena, kurā mēs domājam cita starpā vispār par ģimeni, par mūsu cilvēcīgajām attiecībām kā tādām, ka šī diena atrodas starp šiem abiem aspektiem – brīvību un kalpošanu. Cilvēkam augot ģimenē ir vajadzīgas abas šīs lietas – gan lieldienu beznosacījumu mīlestību, gan vasarsvēku skaidrie noteikumi. Tikai tad rezultātā var izveidoties viena pilnvērtīga personība. Tas ir tāpat kā ar stīgu kādā mūzikas instrumentā. Tā spēja skanēt tikai tad, kad tā ir pareizi nospriegota. Mazliet par daudz, un tā pārtrūkst, mazliet par maz, un tā gluži vienkārši neskan. Cilvēkam, lai viņš varētu būt garīgi brīvs un nobriedis, ir vajadzīgs žēlastības pamats zem kājām, bet vienlaiks arī ļoti skaidri ceļa rādītāji, kas es esmu, ko es spēju un ko nozīmē būt cilvēkam. Un redziet par to, ko īsti nozīmē tie 10 baušļi, kas tika doti toreiz vasarsvētkos. Mums vēl droši vien būs iespēja runāt un domāt arī tuvākajās nedēļās. Bet šajā dienā varbūt ir tomēr vērts apstāties pie pašas Bībeles formulējuma, kas tad ir augstākais šīs bauslības princips. Un izrādās, tas ir izsakāms vienā teikumā – mīlēt otru kā sevi pašu. Ja tu gribi būt brīvs, tad mācies dot brīvību arī citiem. Jo mīlēt otru kā sevi pašu, tas vispirms nozīmē respektēt otrā cilvēkā mītošo Dieva klātbūtni. Redziet, mīlestība mums nereti asociējas ar tādām siltām jūtām vai ar noteiktu ārēju izturēšanos, un tas, protams, daudzajādā ziņā ir pareizi. Un tomēr pirmais princips mīlestībā ir tieši šis – spēt novērtēt to, kas ir unikāls un labs otrā cilvēkā. To, ko mēs esam vienkārši saņēmuši no Dieva kā absolūti brīvu dāvanu, to redzēt arī otrā cilvēkā. Tā ir visa dinamika. Apzināties, kas man ir dots, ir žēlastības pieredze. Ieraudzīt un respektēt to citā ir bauslības mērķis. Runājot par mātes dienu vai par ģimeni kopumā, pēdējā laikā kristiešiem patīk uzsvēt stingro nosacījumu, audzināšanas un likumu lielo lomu. Un kā jau runājām, tā ir liela patiesība, jo personība to nedalāmā vienotībā starp žēlastību un disciplīnu. Un tomēr ir tā, kā to sacīs kāds no senajiem gudrajiem,
kā ūdens atspoguļo tādu seju, kādu mēs tam rādam, tā arī cilvēks atspoguļo to, kā mēs pie viņa vēršamies. Ļoti interesanti. Dievs nedod savus likumus pārāk ātri. Viņš, ja gribat, audzina savu tautu tuksnesī. Vispirms atklājot sevi caur daudzām un dažādām mīlestības izpausmēm, dodot ūdeni un ēdienu, mannu no debesīm, tā pakāpeniski vispirms atklājot šiem cilvēkiem viņu patieso vērtību. Mēs esam radīti pēc Dieva līdzības, un tāpēc mums ir jāmācās vienam otru respektēt, un tāpēc mēs vispār spējam viens otru respektēt. Un tikai tad, kad mēs esam to iemācījušies, mēs varam sākt viens ar otru nopietni runāt. Citiem vārdiem, Dieva baušļi ne tikai uzliek mums pienākumus, viņi vienlaikus parāda katram cilvēkam viņa patiesās iespējas un spējas. Mēs varam dzīvot citādi. Mēs varam būt atbildīgi arī bez tā, ka kāds faraons mūs nemitīgi uzrauga no malas un izdod likumus un visu nosaka mūsu vietā. Mēs esam Dieva līdzības nesēji. Un ja mēs vien to apzinātos, ja mēs vien tam ticētu, mēs spētu dzīvot atbildīgu un nobriedušu dzīvi. Te mums ir ko mācīties katram, domājot arī par mūsu ģimenēm. Mācīties, ka attiecības tā pa īstam var izdoties un uzlaboties tikai tad, ja mēs sākam vispirms redzēt un novērtēt to labo un vērtīgo, kas ir otrā cilvēkā. Bez šī perioda, bez tā, ka mēs otru cilvēku ieraugam, ar pārmetumiem, nosodījumiem, likumiem vien, nekur tālu nav iespējams tikt. Jo mūsu labie centieni otru cilvēku izlabot atduras pret to, ka otrs cilvēks tiešām ir pietiekami brīvs. Un līdz ar to spējīgs mūs atraidīt, vai no atklātā, vai varbūt ļoti slēptā formā. Tikai tad, ja mēs aktivizējam, ja tā drīkst sacīt, otrā cilvēkā mītošo potenciālu, jā, viņā ielikto, kaut arī varbūt līdz nepazīšanai sagrozīto un izpostīto, Dieva līdzību var notikt pozitīvas pārmaiņas. Cilvēki mainās uz labu tad, ja viņos rodas sajūta, ka viņi ir pietiekami vērtīgi, ka viņos ir kaut kas, kam ir vērts censties, viņi ir pietiekami mīlēti, lai būtu vērts ar sevi cīnīties. Un to būtu jāatceras visiem, kas vēlas cilvēkus vest pie bauslības vai pie patiesības, ka mīlestībai un cieņai pret cilvēku jānāk vispirms. Pirms svēst tautu pie Horeba kalna, Dievs viņiem rādīja varenas zīmes, kā apliecinājumu, ka šī tauta ir vērtīga viņa acīs. Un tikai tad, kad viņi kaut nedaudz bija to pagaršojuši, viņi bija gatavi dzirdēt, ko tad Dievs viņiem grib mācīt. Mūsu attieksmē pret cilvēku būtu jābūt līdzīgai kādam stāstam, par skolotāju un viņu mācekli. Reiz kāds skolotājs esot ieraudzījis, ka viens no viņa garīgajiem mācekļiem, vēl salīdzinoši jauns zēns, raud pie kāda izcila svētā kapa. Nu, jūs zināt, kā kādreiz cilvēki tā mēdz darīt. Viņi gremdējas savā sajūtās pie šī izcilā cilvēka kapa. Un pēkšņā iedvesmā šis skolotājs viņam saka, kāpēc tu raudi par svēto, kurš ir apglabāts šajā kapā? Labāk raudi par to svēto, kas ir apglabāts tevī. Jo tas, kurš guļ šajā kapā, kļuva par svēto. Viņš īstenoja to, ko Dievs viņā bija ielicis. Bet kā ir ar tevi? Jā, tie ir skarbi. Bet reizē ļoti patiesi vārdi. Cilvēks nerodas vienā mirklī.
Visa mūsu dzīve ir tapšanas laiks. Un mēs nedrīkstam palikt tikai pie ārpuses, pie sekluma. Tam, kas ir mūsos, ir jāpiedzimst otrreiz. Mums ir jāpiedzimst no gara, no augšienes. Kā māte ļauj katram mums izveidoties un piedzimt pasaulē, tā mums katram ir jāļauj izveidoties un piedzimt patiesam cilvēkam mūsos. Un te atkal ir jātic tam, ko sākumā tava acis neredz. Un te atkal mīlestība iet roku rokā ar labprātīgu atbildības un, zinām, ciešanu devas uzņemšanos. Bet es vēlos pieminēt vēl vienu aspektu, kas arī ir cieši saistīts gan ar lieldienām, gan vasaras svētkiem, gan arī šo mātes vai ģimenes dienu. Proti, kad vienam no slavenākajiem jūdu rabīniem vēl pirms Jēzus dzīves reiz kāds jautāja, vai ir iespējams visus Dieva likumus iemācīt vienā teikumā. Viņš esot atbildējis apmēram tā, ko tu negribi, lai dara tev, to nedari otram. Tā ir visa bauslība. Pārējais ir paskaidrojumi un komentāri. Ej un mācies to. Ko tu negribi, lai dara tev, to nedari otram. Tas saskan ar apustuļa Pāvila teikto šodienas lasījumā, kad viņš sacīja, mīlestība tuvākajam ļaunu nedara, tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Un redzēt, tas pārsteidzošais ir viena maziņa, niecīga, bet reizē visu mainoša nians. Proti abos gadījumos mīlestība un bauslības piepildījums tiek formulēts mums negatīvā formā, negatīvā veidā. Mīlestība nedara ļaunu, tāpēc tā ir bauslības piepildījums. To, ko tu negribi, lai dara tev, nedara arī citam. Un kad mēs to dzirdam, varētu jautāt, vai pareizāk nebūtu sacīt, ka bauslības piepildījums ir darīt otram to, ko es gribu, lai man dara. Vai tad mīlestība nav aktīva, tāda, kas negaida, bet vienmēr spēr pirmo soli? Un atkal, tā, protams, ir taisnība, ka mīlestība ir aktīva, tā ir dedzīga par to, ko tā mīl. Un tomēr, runājot par mūsu attiecībām ģimenē un arī tālu pāri šīm robežām, šajā negatīvajā formulējumā ir apslēpta daudz dziļāka gudrība nekā mums liekas. Kāpēc nedarīt pāri? Kāpēc nedarīt to, ko tu negribi, lai dara tev, ir svarīgāk par darīt to, ko es gribu, lai man dara? Un redziet, tas ir tāpēc, ka mums vienmēr ir jāatceras, cik bieži otrs cilvēks mums ir tikai līdzeklis, lai mēs kaut ko sasniegtu. Mūsu mīlestība bieži vien būtu jāliek pēdiņās, jo tieši tur jau ir tā lieta, ka īstenībā mēs kaut ko daram un bezgalīgi mīlam, tāpēc, ka mēs gribam saņemt pretī to, ko mēs gribam saņemt. Mēs mīlam, jo mēs gribam, lai arī mūs mīl. Bet ja es mīlu tikai tāpēc, lai caur to kaut ko panāktu, kaut vai sasniegtu debesu valstību, tad otrs cilvēks man ir kļuvis tikai objekts, tikai līdzeklis vai instruments manu mērķu sasniegšanai. Un tāpēc tā ir bezgalīgi dziļa gudrība, kas saka, ka bauslības piepildījums ir mīlestība. Un mīlestība ir tad, kad tu otram nedari ļaunu, un tu nedari otram to, ko tu negribi, lai darītu tev. Pirms tu meties kādam palīdzēt, pirms tu meties kādu atbrīvot, un tik bieži kļūst par jaunu okupantu, pirms tu mēģini uzspiest savu mīlestību visiem, atceries, ka mīlestība sākas ar brīdi, kad tu nenodari pāri.
Mīlestība sākas nevis ar savas mīlestības uzspiešanu otram, bet mīlestība sākas ar sevis ierobežošanu. Tāpēc, ka es otru mīlu, un tāpēc, ka otrs man ir svarīgs. Respektē otru cilvēku. Respektē to, kas ir tev līdzās, liels vai mazs. Esi gatavs atkāpties, ierobežot, kāreiz ierobežot savu vēlmi, dzīvot un domāt cita vietā. Un tikai tad, kad tu būsi patiešām iemācījies respektēt otru, pieiet otram cilvēkam ar pietātu un cieņu, nenodarīt otram pāri, tikai tad tu varēsi mēģināt viņam palīdzēt, mīlēt viņu tā, lai tas viņam nāktu par labi. Jā, cik bieži tas ir novērojams ģimenē. Mīlestība bez cieņas un respekta pret otru robežām kļūst par karikatūru un absurdu. Mēs sākam žņaukt viens otru, jo tik ļoti gribam, lai citi mums dētu to, ko mēs gribam darīt viņiem. Un cik bieži vēlreiz sacīšu, tas ir novērojams pasaulē, kur mīlestība, vēlme iedot, iemācīt pareizās vērtības, palīdzēt otram cilvēkam beidzot sakārtot savu dzīvi, izglābt viņu no posta, kļūst par mūsu uzmācības un mūsu lepnības paraugu stundu. Un tāpēc pirms ķerties pie kāda cilvēka ārstēšanas, pacenties vismaz nenodarīt pāri, kā vecais Hipokrāts mums mācīja savā ārstu zvērestā. Jā, pat ja tev būtu pilnīga taisnība, pat ja tavi baušļi būtu pareizāki iespējamie, paša Dieva diktēti, akmenī ierakstīti, vispirms ir jābūt brīvībai, tad ir jābūt laikam un respektam pret otru cilvēku, ir jābūt lieldienām, ir jābūt laikam pēc lieldienām, un tikai tad, Tavi baušļi nepaliks rakstīti grāmatās, bet var tikt ierakstīti cilvēku sirdīs. Tikai tad var nākt vasaras svētki, kur kāds beidzot tevi sadzird, kur beidzot saruna nes augļus. Jā, brīvība un skaidrs robežas, mīlestība, bet vēl pirms tam cieņa pret otru cilvēku. Šos vārdus ir tik viegli izrunāt, bet tik grūti īstenot. Taču tieši tāpēc jau mēs šajā dienā esam šeit, lai mācītos un saņemtu palīdzību no tā, kurš mūs ir veidojis pēc sava tēla un savas līdzības. Āmen.